Esiet sveicināti, mani dargie draugi! Dieva griba šodien ir uz mūsu dzīvi, lai mēs iepazīstam viņu. Tad, kad mēs zinām viņu, tad mēs varam piepildīt to, kas ir viņa sirdī. Tāpēc arī viņš mums deva iespēju piedzimt no augšienes. Biblē teiks, ka tas, kas ir ar Dievu savienojies, tas ir viens gars ar viņu. Tātad, kā var grēcīgs savienoties ar svēto? Tāpēc Dievs mums deva savu svēto dabu. Tātad, mūsu mirušais gars palika dzīves. Un tāpēc mēs tagad esam Dievu bērni, mēs esam ar dievišķo dabu, un mums ir dots viss priekš tā, lai mēs varētu darīt tos pašus darbus, ko darīja Jēzus. Un mēs zinām, ka Jēzus neko nedarīja no sevis paša. Visu, ko viņš darīja pēc tēva grības, pēc tēva prāta. Viņš to zināja, kas bija Dieva sirdī. Un tas šodien ir piedāvāts arī mums. Tāpēc, kad mēs nākam pie Dieva, protams, mums ir daudz visāds vajadzības. Un pamatā mēs pie Dieva atnācām ar kaut kādu problēmu. Un Dievs atrisina mūsu problēmas. Dievs palīdz mums, lai mēs esam brīvi no tā sloga, kas ir nācis pār mūsu dzīvi. Kā arī Jēzus teica, ka nāciet pie manis viss, kas ir bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt. Un viņš pēc tam saka, ņemiet uz sevi manu jūgu. Ja? Un viņš saka tālāk, ka mans jūgs ir patīkams un mana nasta ir viegla. Tas nozīmē, ka tad, kad Dievs ir palīdzējis mums, kad Dievs mums ir svētījis, tad tālāk ir tā, Dievs, ko tu vēlies, lai es daru? Jo mūs pie Dieva atved problēma, bet notur pie Dieva aicinājums. Un aicinājums katram ir savs, tāpēc Bībelē teiks, ka viņš ir galva, mēs esam Kristus miesa. Un mēs esam šajā miesā locekļi. Un tāpēc katram loceklim miesā ir uzdevums. Un tāpēc mēs katrs ejam pie Dievu, mēs ar viņu runājam. Tāpēc bija laiks, ka mēs teicām, Dievs dod man to, un tas man ir vajadzīgs, un šo problēmu atrasim. Bet tagad, kad cilvēks ir garīgi briedis, un viņš arvien ar viņu pietuvojies Dievam, tad tagad ir tas jautājums, Dievs, kāds ir tavs prāts, kāda ir tava griba, kā tu redzi manu dzīvi, kāds ir plāns, kurš man ir jāpiepild, tāpēc es gribu būt līdzstrādnieks tev. Un šodien 103. Psalmā mēs lasām 7. Pantā. Viņš Mozum atklāja savus ceļus un rādīja Izraela bērniem savus darbus. Tāpēc man tāds jautājums tev ir, ko tu labāk gribētu redzēt Dieva darbus vai Dieva ceļus? Un noteikti, ka tu zināsi Dieva ceļus, tad tu arī redzēsi viņa darbus. Izraels apstājās tikai pie darbiem. Tātad, Dievs mani svētī, Dievs dod man ēdienu, Dievs dod man dzērienu. Un viss. Un saprotiet, pēc tam, kad viņiem bija atkal kaut kādas grūtības, kaut kādas problēmas, dēļ tā, ka viņi nezināja Dieva ceļus. Tātad, viņi teica Mozu, Mozu, ej tu runā kalnā. Tu mums stāsti par Dievu, Dieva gribu, tu būsi mūsu starpnieks. Un tā viņi negribēja paši indāli personīgi zināt Dievu. Un tāpēc te ir tas jautājums. Tātad, ja mēs nebūsim ar tādu vēlēšanas, ar tādu lūkšanu, Dievs, es tev ļoti lūdzu, parādi man to, ko tu esi ieplānojis. Pasaki man, redzi, kā arī Mozes 2. Mozes grāmatā 33. Nodaļā no 12. Pānta, viņš saka, un Mozes sacīja tam kungam, redzi, tu man saki, vadi šo tautu augšupu. Bet tu man nesaki, ko tu sūtīsi ar mani, kaut gan tu esi sacījis. Es tevi saucu tavā vārdā, un tu esi labvēlību atradis manā sacījis. Bet tagad, ja es esmu labvēlību atradis tavā sacījis, tad lūdzam liec man zināt tavus ceļus, lai es tevi zinātu un varētu atrast labvēlību tavā sacījis un parāda arī, ka šie ļaudis ir tava tauta. Un viņš sacīja, es pats iešu ar tevi, un es došu tev mieru. Tad mūs sacīja, ja tu pats neiesi mums līdzi, tad neved mūs prom no šejienes. Tad te var redzēt, ka tieši caur šiem te Dieva nodomiem, caur to vīziju, kas Dievam ir, mēs tādā veidā arī iepazīstam Dievu, Dieva sirdi. Un tad nozīmē, cik tu Dievu pazīsti, tik tu arī paliec līdzīgs viņam, tik tu arī spēji piepildīt to, kas ir Dieva sirdī. Tāpēc arī šodienas lūkšana, lai mums ir par to, Dievs parāda man to, ko tu redzi uz manu dzīvi, parāda man sevi, parāda man
to, kas ir tavā sirdī, par ko tu tagad domā, par ko tu tagad plāno. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans dārgais, svētī šo cilvēku, lai viņš ne tikai gaida, lai tu atrisini viņa problēmu, viņa kaut kādu situāciju. Es tev ļoti lūdzu palīdz, lai šī cilvēka dzīve ir jaunā dimensijā, lai viņš vēlas zināt, kāds ir tavs plāns, kas ir tavā sirdī, un lai caur šo cilvēku notiek garīga darbība, lai tu esi ar viņu, lai tu viņu vadi, un lai tālāk arī viņš ieraug tavus brīnumainos varonos darbus, lai nav kā Izraela tauta, kur tikai redzēja tavus brīnumus, un tad, kad nebija darbi, tad viņiem bija kurnēšana, un tā viņi arī neiepazina tavus ceļus. Viņi negribēja zināt, kas tavā sirdī, viņi negribēja nogaidīt un saņemt to labāko. Tāpēc lūdzu palīdz šim cilvēkam, lai viņš zina, ko tu esi paredzējis, lai viņš var nogaidīt, lai viņš zina, ka drīz atnāks tā atbilde, kas viņam ir vajadzīga. Tāpēc ļoti lūdzu Dievs vadi, stiprini šo cilvēku un pagodinies. Es pateicos tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Mēs lūdzam, lai atbalstāt mūs, lai mēs varam uzcelt mūsu Dievam draudzes uzvaras ēku, lai mēs varētu jau nākamgad nodaut viņa eksploatāciju. Tāpēc mums ir vajadzīgi logi, mums ir vajadzīgi vēl bloki, mums ir vajadzīgs vēl jumts, un tie ir vairāk kā 10 000 eiro. Tāpēc lūdzam, ja jūs varat mūs atbalstīt kopā, mēs ticam, ka varēsim savākt šīs finanses, un mēs varēsim pasūtīt visu to, kas mums ir nepieciešams. Tāpēc, lai Dievs jūs katru svētī. Visu labu!